Re, viss ēters ir te! Tuvojoties gada nogalē, valdība negaidīti mīkstinājusi vairākus iepriekš noteiktos ierobežojumus. Vēl pavisam nesen valdības vadītājs rekomendēja Ziemassvētkus svinēt šaurā lokā nepulcējoties, taču šodien pieņemts lēmums, ka jaungada naktī restorāni un bāri varēs strādāt visu nakti. Jā, un tas būs izņēmums no ierastā ārkārtējās situācijas regulējuma, kas pat labi ļauj pakalpojumu sniedzējiem strādāt neilgāk par pulksteni 11. Vakarā. Šādu lēmumu šodien pieņēmusi valdību par iemeslu norādot jaungada sagaidīšanas tradīcijas. Vēl šodien nolemts, ka tirdzniecības centros zaļajā režīmā veikali varēs strādāt arī brīvdienās, savukārt dievnamos, ievērojot stingrākas drošības prasības, drīkstēs pulcēties arī nevakcinētie. Uz jautājumu, vai šāda atvieglojuma ir pieļaujama laikā, kad Eiropā izplatās omikrona variants, premjeris atbildēja, ka Latvijā jau tagad esot salīdzinoši stingri ierobežojumi, turklāt atvieglojumi neesot nozīmīgi. Tas, ko valdība ir lēmusi, ir faktiski tikai diezgan sīkas korekcijas, varētu teikt, ka pa perimetru, kas galīgi nav centrāla. Centrālā uzmanībā mūsu cīņā ar omikroni ir vakcinēšanās. Ir jāvakcinējas un jāsaņem savu balss vakcinācijas sākot ar 3. Mēnesi. Šis ir tas labākais rīks, kas mums ir, lai sevi pasargātu. Un vēl valdība lēmusi, ka ieceļotājiem no valstīm, kurās plaši izplatījies vīrusa omikrona variants, būs obligāti jāveic Covid tests. Valstu sarakstā ir Lielbritānija, vairākas citas Eiropas valstis un Krievija, un šāda kārtība būs spēkā no 24. decembra.